Tā. Skrūvē vien augšā tik. Skrūvē vien augšā. Jā, jau paņem. Jā, jau paņems, tad viss ir. Tā, nu. Ho, naktīts. Atri. Pasties, cik smuki izskatās. Cik smuki izskatās. Objekts. Tā, nu, man vajag pieslēgties tagad tie galvai. Kā es varu pieslēgties tie galvai? Tā, nē, vai pareizi. Paldies. Kas jāspies? Edi, pastāc. Es tā poga, tagad piespien. Lielā, jā. Jā. Un tagad runā. Jā, un tagad runā. Labdien, viss! Nu, principā strādā, viss ir labi. Jā. Fixed position tagad ir, jā. Lāpusam ir pieslēdzēt, pretstārklūks mums te ir, tāpēc, ka es te visu uzgāzēju. Es pa to laiku likšu, runāšu muļķības kaut kādas. Tā. Veikam. Tā kā mums būs iekrustošana, mums principā augstuma atzīme galīgi neinteresē. 95. Kaut kas izskrits ārā man te. Mačet. Mašķiet. Jā. Ko līmiņojam? Robotizēt tahometru. Starp citu ļoti labas kājas. Karbona viegls. Viegli. Noregulēt. Nolimiņot. Nu, atsākās bišķiņ sāk līst. Edijs droši vien ir paņēmis arī maisiņu, laikam, cik es redzēju. Nu, mums ir lietus sergs. Kāpēc bija vajadzīgs? Hop! Lai šitā mērītu. Nu, viss ir palāk, neko neredzēs. Nezinu, ko nospiest, ne gadās. Es arī nezinu, vienkārši spaidu. Viņš man neļāva vienkārši izprast. Bez koordinācijas sistēmas. Kameras kokos. Koki kamerās. Tur ir kalniņš uz leju. Ir tas, ka šajā peļķē atrodas divdeizskais punkts, no kuru mums vajadzētu tā kā dabūt un uzstāties. Un Edijs šobrīd rok kanālu. Šobrīd ir nevarāsies darbi. Tā esam grāvi sistēmu. Tā man te būs. Man plānā ir tā, kad aizies tagad pa labi, pa kreis, un tad uzlai. Jā, īstenībā melorāciju pasniedz arī mērniecības specialitātei, un šobrīd viņi ļoti noder, jo mēs esam aprēķinājuši pareizi kritumu, jā, un Edijs ar ekskavātoru šobrīd strādā, jā, caurts, kas mēs gan neliksim šodien. Tas tā kā bērnībā, zini kā, nu, bija, kad lietas nolīja peļķīt un kuģīšu. Edijs tagad to īsteno. Jā, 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 pretējā virzienā. Gaidu. Pirksts apampuši nedaudz. Jā, nedaudz. Nu, galvenais. Aizgāju visu stausti tagad. Jā, ir pieredze. Un zini, kā izskatās divdeizskais punkts, tad principā viņi var uzsatāt. Tagad... Mums tagad jāiet uz to. 1, 6, 7. Nu, ot, kaut ko tādu līdzīgu Edijs bija sataustījis arī. Nu, te viss apstājies, o. Jā, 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 viss. Nē, psiho. Būt redzēsim, kur būt, ka būs. Kur būt, ka būs. Kļaudz ir man. Jā, nu pasiek kaut ko. Čau, draugi. Jā, ir jau kā. Atkal esam šeit. Mēs esam šeit. Čau, draugi.
ko mēs izdarījām. Nu, principā palika pēdējā tikai as. Jā, nu, parādīsim, kā tas viss mums nācis. Mēs esam salauzuši āmuru savu, protams. Un jā, ir... gadījās tagad jāņem lietā kaut kas praktiskāks. Kas par rokai, jā. Nu, es zinu. Bet ir labāk. Ir labāk, jā. Bet ir labāk. Edi, ko tagad darīsi? Tagad es nolicu līmeņu redu, lai varētu līmenī atlikt atzīmi priekš dēlīša. 10 cm uz... Uz? Gribas uz leju. Labi. Ir, perfekti. Jā, mēs liekam... Uzliekam atzīmi. Kas bija jautājums? Kā jūs jūtaties? Kā es jūtos? Pasties, kas laiks ir ārā. Es labprāt sēdēt tagad un neko nedarīt. Mums un laiks, jā, lietas līs. Da nē, nu, protams, ir forši pastrādāt. Protams, pasūtītāji priecīgi ir. Jā. Te viens bēdīgs. Tur, man liekas. Nu, ko? Ko? Darbs ir padarīts, visi laimīgi. Tagad palika saskaņošana ar Jelgavas pilsētas domu. Tas ir viss.